Piektdien Rimi veikalos lielākajās Latvijas pilsētās pircējus uz labiem darbiem mudināja brīvprātīgie, kas līdz ar saviem pirkumiem aicināja piepildīt arī pārtikas pakas trūkumā nonākušajām ģimenēm ar bērniem. Prioritāri tās ir ģimenes, kur ienākumi nepārsniedz valsts noteikto iztikas minimumu un kurām dažādu iemeslu dēļ atteikts maznodrošinātās vai trūcīgās ģimenes status. Vieni no aktīvākajiem, tāpat kā iepriekšējā paēdušai Latvijai akcijā, arī šoreiz bija Madonas puses ļaudis. Patiesībā šodien madonieši ir ļoti atsaucīgi un brīnišķīgi. Viņi ir atsaukušies gandrīz katram aicinājumam un ļoti priecē tieši pensionāra attieksme, kad tu redzi, kad viņam pašam jau nav tik tas spīdošākais stāvoklis, bet viņš ļoti labprāt ziedo un paņem šo maisiņu un tiešām no sirds to dara. Tikpat aktīvi iesaistījās arī jaunieši, kas brīžiem palīdzības paku pildīšanai piegāja ar izdomu un radošumu. Apzinoties, ka nebūs pa spēkam katram piepildīt savu maisiņu, viņi apvienojās vienas pakas izveidei. Kā uzsver akcijas organizatori, līdz ar pakas saturu allaši svarīga ir bijusi arī ziedotāju attieksme un patiesā vēlme palīdzēt. Tu ielika pirmo paku šodienas akcijā. Kas ir motivācija? Kāpēc tu to dari? Es nezinu, bija laipnis lūgums. Kāpēc gan nē? Laba sirds man. Man pašai bērniņš invalīds ir, diemžēl, un es to saprotu, kā tas ir, ka ir grūti vecākiem. Nav naudiņas, nav pārtikas, nav darba. Tāpēc tā arī ir. Es zinu, kā tas ir. Tāpēc arī palīdzu. Man jau liekas, ka pie mums Latvijā ir tā, ka ja līdz cilvēki nepalīdzēs, tad principā jau nu, tad tie cilvēki būs pazuduši un varbūt bez mājām, bez iztikas un tā tālāk. Tāpēc arī nav žēl un, protams, ja ir, tad var dalīties. Jūs paņēmot maisiņu, jums ir vēlēšanās palīdzēt? Jā. Un kas ir tā motivācija, kas jums liek to darīt? Es domāju, ka jāpalīdz. Ja es varu, tas var palīdzēt. Liekot paku, Inita izvēloties tās lietas, kuras saņemot arī pašai būtu prieks. Tā kā akcijas aicinājumā skanēja lūgums izvēlēties produktus ar ilgu derīguma termiņu, visbiežāk pircēji bija izvēlējušies ievietot makaronus, auzu pārslas, griķus, rīsus, putraimus un dažādus saldumus bērniem. Cilvēki ar tādu lielu interesi pie tā visa un mēģina dažādot to paku, lai viņi nebūtu tāda vienmuļa. Tāpat arī visādi sadzīves lietiņus un krāsainie zīmuļi tika pievienot šodien. Tā kā, nu, ļoti daudz un dažādas lietas. Vai jūs arī citreiz esat piedalījušies šādās akcijās vai tā ir pirmā reize? Šādās akcijās pirmā reize. Un tā sajūta kāda ir palīdzot? Laba, bet tā jau esam palīdzējuši cilvēkiem. Prieks atbalstīt arī ikdienā tas jādara, nevis tādā svētā akcijā. Jā. Tādas akcijas lai ir biežāk, jā. Jā, visiem būs sejā smaids tad un priecīgi, kad ir smaids, tad ir cilvēki labāk jūtās. Pārtikas bankas paēdušai Latvijai projektu jau 7. Gadu īsteno Latvijas samariešu apvienība kopā ar labdarības portālu Ziedot.lv un labdarības organizācijām visā Latvijā, pateicoties valsts akciju sabiedrības Latvijas valsts mežu atbalstam. Jau otro reizi projekta sadarbības partneris ir lielveikalu tīkls Rimi. Rimi iesaistās ļoti daudzās akcijās, kā piemēram Eņģeļi pār Latviju. Un citās saistošās akcijās, lai palīdzētu cilvēkiem, gan bērniem, gan ģimenēm, gan arī tiem, kam klājas grūti. Arī pagājušajā gadā notika šāda akcija, un cilvēki bija ļoti atsaucīgi un jāsaka paldies visiem ziedotājiem. Salīdzinājumā ar pagājušo gadu, kā ir šogad atsaucība lielāka, mazāka, tāpat jūsuprāt? Man šķiet, ka šogad ir atsaucība lielāka, aktīvāka, jo daudzi jau gāja ar tīkliņiem un jautāja pēc, kā mēs varam palīdzēt un ziedot. To apliecina arī biedrības Karitas Madona brīvprātīgie, kas visas 11 akcijas stundas nenogurdami uzrunāja pircējus, stāstot, aicinot un pateicoties par katru saziedoto paku. Cik viegli ir būt šādā akcijā? Patiesībā nav viegli būt visu dienu un izturēt, bet laikam jau tās pozitīvās emocijas, kas ceļ un kas tevi uztur un dod tev spēku izturēt līdz galam un tiešām arī pēc tam atstāja tādas patīkamas atmiņas sirdī. Pārtikas bankai kopumā visos Rimi veikalos saziedotas 7080 pakas, starp tām 250 Jēkabpilī, 110 pakas Jelgavā un 69 Cēsīs. Pateicoties madoniešu atsaucībai 303 saziedotajām pakām, nu iespēja būs palīdzēt trūkumā nonākušām ģimenēm nevien Madonas, bet arī Cesvainas, Lubānas un Ērgļu novadā. Par to mīļš paldies ikvienam, kas atvēra sirdi un atsaucās aicinājumam palīdzēt tiem, kam klājas visgrūtāk.